sāksim ar Ventspilsniekiem aktuālu tēmu. Tā tēma ir pasažieru pārvadājumi tālsatiksmē. Jo mūsu uzņēmums Ventspils Reis 2023. Gada pavasarī noslēdza līgumu ar autotransporta direkciju par autopārvadājumiem, pasažieru pārvadājumiem tālsatiksmē uz 10 gadiem. Un, ja mēs skatāmies mazliet vēsturē, tad šis iepirkums aizsākās tālā 2019. Gadā, kad autotransporta direkcija izsludināja šo iepirkumu. Bija sākumā dažādi jautājumi, dažādas pārsūdzības par nolikumu. Un tikai 2021. Gadā, varētu teikt, Ventspils Reis iesniedz savu finanšu piedāvājumu, tad bija cita pavisam situācija gan pasaulē, gan Eiropā. Bija citas cenas degvielai, citi izcenojumi par šiem autobusiem, arī darba algas bija citā kategorijā un līmenī. Un vērtēšana notika gandrīz 3 gadus, jo tur bija dažādas pārsūdzības un valsts nekādīgi nevarēja pieņemt lēmumu par uzvarētāju, bet beigās 23. Gada martā tika noslēgts līgums ar Ventspils Reisu, kad Ventspils Reis tiek atzīts par uzvarētāju šajā iepirkumā. Un tika noslēgts līgums, ka pēc gada un 4 mēnešiem, tad 24. Gada 1. Jūlijā, jāsaka, ir veikt šie jaunie pārvadājumi, pasažieru pārvadājumi, maršrutā Ventspils Rīga. Tad sākumā bija nofiksēti 17 reisi no Ventspils uz Rīgu un no Rīgas uz Ventspili. Tad viņi visi bija dotētie reisi, jo viena no valsts funkcijām arī ir nodrošināt pasažieru pārvadājumus starp pilsētām. Un varētu teikt, 3 mēneši ietvaros Ventspils reisi ir godīgi pilnījis savus pienākumus un veic šos pārvadājumus. Kas ir mainījies šo 3 mēnešu laikā? Tad viens no pretendentiem, kas arī pretendēja uz šo līgumu iegūšanu, tad kurš netika atzīts par uzvarētāju, iesniedz pieteikumu autotransporta direkcijai ar lūgumu atļaut viņiem braukt 4 reizes no Ventspils uz Rīgu un no Rīgas uz Ventspili kā komerc pārvadājumu. Tad šie reizi atšķirās no dotētiem ar to, kad valsts neko nepiemaksā šiem reisiem, un viņiem pašiem ir, kas saka, jāsac visas izmaksas. Tad dotācijas un kompensācijas netiek paredzētas šajos reisos. Skatoties šo situāciju, tad autotransporta direkcija arī samazināja līdz ar to arī šos dotētos reisu skaitu. Un Ventspils Reis, varētu teikt, arī šo situāciju saprata, kad arī Ventspils Reisam ir jāuzsāk šie komerci pārvadājumi, un arī Ventspils Reis griezās pie autotransporta direkcijas ar lūgumu atļaut šos reisus veikt, un arī autotransporta direkcija atļāva Ventspils Reisam uzsākt 10 komerci pārvadājumus maršrutā Ventspils Rīga, gan no Ventspils uz Rīgu, gan arī atpakaļ no Rīgas uz Ventspili. Un arī šobrīd tad notiek paralēli gan šie dotētie autopasažieru pārvadājumi, gan komerci pārvadājumi. Kopā tad 17 reizes diennaktī notiek šie pārvadājumi. Tad laiki ir dažādi, varētu teikt, nav tā, ka vienlaicīgi, kas saka, atiet gan viens, gan otrs reizes. Tad tur autotransporta direkcija ir sastādījusi tādu, kas saka, kustības grafiku. Un pēc tā tad arī, teiksim, šie pārvadājumi tiek veikti. Šodienas preses konferencē es palūdzu arī piedalīties SIA Ventspils Reis valdes priekšsēdētājam Arturim Lieģim, kas varbūt tās konkrētiem piemēriem, jo portālā un dažādos soc tīklos ir uzdoti dažādi jautājumi par šo tēmu. Mēģināsim rast atbildes uz šiem jautājumiem, kas šobrīd mūsu iedzīvotājiem ļoti svarīgi. Tā kā Artur, varbūt tās lūdzu paturpinu šo tēma tālāk. Tik daudz izstāstīja, ka man gan arī vairs nav ko piebilst, bet nu atgriežoties pie tā, ka noslēgtā 10 gadu līguma, kurā autotransporta direkcija deklarēja, ka visiem tagad pārvadājumu kvalitāte uzlabosies. Nu, iespējams, ka kaut kur arī uzlabojās, bet Ventspils pasažieri, kur bija pieraduši pie brīnišķīgajiem Setus un Mercedes-Benz turismu autobusiem lielajiem,
kuri ir izbraukuši visu Eiropu, kuri ir apkalpojuši ļoti prasīgus klientus un visi bijuši apmierināti, kuri pārvadājuši garos mūsu garos basketbola klubu Ventspils. Basketbolists, jā, un šie autobusi ir bijuši labi, nu, pēkšņi parādās, jā, ka tur kādam, nu, kā es nav kur, kas saka, nolikt autobusā, un, jā, nu, liekas tā dīvaini, jā. Bet katrā ziņā, nu, tātad veicam lielu darbu, iepirkam autobusu atbilstoši ATD prasībām, nu, un šajā Ventspils lotē pasažieris saskārās varbūt ar neizpratni, kas tad ir uzlabojies, jā, jo tagad nācās pārsēsties uz vienkāršākiem, lielas ietilpības autobusiem, uz vidējas ietilpības Isuzu autobusiem, kuriem gan mēs piemeklējam pašs labākos turistu sēdekļus, kāda ir iespējām, bet, nu, laikam viņi ražo vairāk austrumu tautām, jā, jo tomēr tādiem diviem dušīgiem latviešiem grūti ir nosēst, sasēdēt blakas, kas saka, sēdeklī. Un tāpat arī mazās klases autobus. Un vēl varbūt tas paradoks bija tas, ka, nu, ļoti daudz, kur tika norādīts reisiem, ļoti mazas ietilpības. Ja? Tas ir arī tas, varbūt, konflikta situācija veidojošais moments, kad līgumā ir paredzēts ar autotransporta direkciju, ka stāvvietas mēs nedrīkstam uzņemt dotētajos maršrutos, dotētajos reisos. Un ietilpība, kāda ietilpība ir norādīta, tādas ietilpības autobusi mēs arī braucam. Ja? Līdz ar to, ja šī plūsuma ir lielāka, ja, tad, nu, diemžēl, man tas kādam arī palikt pieturā. Nu, tas neskār tikai mūs, ja tas diemžēl skār visus pārvadātājs. Mēs esam arī asociācija par šo te jautājumu pārunājuši, ja, kad šo te normu noteikti līgumus vajadzētu izmainīt. Ja, jo, manuprāt, nu, it kā uz komforta rēķina, nu, protams, kad, ja, pasažieris brauks no Ventspils uz Rīgu, nu, autobus vadītājs nepārdos stāvvietas biļeti, nu, tas nebūtu prātīgi. Bet ir 2-3 pieturs, ir sevišķi vēl tas ir pēdējais reizes, ja, nu, es neredzu nekādu problēmu, tur kaut kādu diskomfortu, jo tad jautājums, kas tad ir komforts, vai tas, ka cilvēks stāv kājās, vai tas, ka viņš paliek vispār pieturē, ja, un vispār nevar aizbraukt. Ja. Nu, šie bija tie paradoksi, ar kuriem mēs saskārāmies, un tad mēs sākam domāt, nu, ko tad darīt, nu, tad līdz ar to mēs nolēmām, ka ir jāroda šī iespēja izmantot šos pašus autobusus, jau rūpīgi pārbaudītos, labām atsauksēm, kas ir braukuši, un izmantot viņus šajos komercreisos. Kas ir komercreis? Komercreis ir tāds reis, kurā netiek nekas finansēts no malas. Tātad tā ir, nu, kādreiz teica, pašfinansēšanās. Jā. Līdz ar to, protams, jā, tas rada arī kaut kādas problēmas, un sabiedriskā transporta padoma nozīmē konkrētas logas, kuros tad drīkst šeit ir pārvadātāji, kur vēlas veikt komercreis, tad izmantot un ielikt savus reisus. Un saskaņojot ar autotransporta direkciju, mēs panācam, es uzskatu, ļoti labu kompromisu, ka nav dominants. Nav tā, ka, teiksim, iet 4 komercreis un pēc tam kaut kāds viens dotētājs varbūt vai tam līdzīgi. Ja, ja mēs paskatāmies sarakstu, praktiski tā, ka iet dotētājs, komercnieks, un tā. Tātad pie katra komercnieka gan pirms, gan pēc, var pusstundu vai stundu, tātad iet dotētājs autobus. Ja, līdz ar to ir iespējas izvēlēties un braukt vai nu ar tādu vai ar tādu, ja vai nu ar palielinātu komfortu. Ko mēs varam teikt, ka šis komforts ir tātad ne tikai autobuss, bet arī tas, ka pārvadātājs var noteikt, cik pieturs būs reisā, tātad ir mazāks pieturs un līdz ar to arī palielinās ātrums. Nu, mēs varbūt neveiksmīgi nopublicējam, ja, kad šis līdz Rīgai braucējums varētu būt 2 stundas 40, bet neparedzējām, ja, ka šobrīd notiek ceļa remontu. Ja? Un daudz varbūt cerās pie tā punkta, ja, un nedaudz esam mūsu autobusu vadītāji nolikuši par ķīlniem. Bet es autobusu vadītājiem vienmēr esmu teicis, ja, grafiks ir grafiks, grafiku vajadzētu ievērot. Bet tavs uzdevums ir nogādāt pasažieru no punkta A līdz punktam B droši. Ja? Un kavējs nekas, es 20 gadus strādājis pa kavēšanu nevienu nesu sodījis. Ja? Es uzskatu, ka ceļš ir ceļš un nekad nevar paredzēt visas situācijas. Nu, un tad tālāk, varbūt, kas tad vēl tāds, kas ikdienā, ko mēs esam saskārušies, kā varbūt ir bijuši jautājumi,
Vēl viena tāda laba lieta, ja mēs esam līgumā ar ATD paredzēts par dotētajiem maršrutiem, kad viņi drīkst samazināt apjomu par 15%. Arī tas jau bišķiņ tā liek, tā, nu mēs esam iepirkuši autobusus, lielu skaitu autobusus, ja, tad, ja mums par 15% samazinām, kur tad mēs tos autobusus liksim. Ja. Mēs ar Gutmaņu kungu bijām pieslēgušies sanāksmē pagājušā nedēļā, kad iet jau tik tālu, kad pasažieru samazinājums daudz, kur ir ļoti maz, un kad tagad jau no ministrijas rekomendē, kad šos autobusus nolikt un pirkt 9 vietīgus autobusus. Ja. Tātad, nu, mēs bagāt valsts, jā. Nu, un vēl viens ieteikums bija Tunisī meklē lietotos autobus. Jā. Pārdodiet Tunisī, tos nopirktos autobus. Nu, tā dīvaini kā ir, jā. Tad, kā jau teica Gutmaņa kungs, pavisam kopā katra diena 17 reizes vidēji dienā ir, un no tiem valsts dotētēji 10, 7 ir komerc reizes. Komerc reizēm biļetes var iegādāties gan autos kasēs, es arī silti iesaku to darīt, vai arī pie autobusu vadītāja, tas noteikti būs lētākais variants. Ja pirksit pie nu, dažādiem biļešu tirgotājiem internetu platformās, ja, tad tur noteikti būs piecenojums, un diemžēl, kā es pamanīju, tad ir arī internetu platformas, kas tirgo biļetes, bet kurās neparādās inženieri jau. Tad tas ir mūsu tāds know-how's varbūt, ja, ka mēs papildus pieturs, teiksim, no Rīgas braucot, tad cilvēks var nopirkt tev autos, kasē var nopirkt biļeti līdz inženieri ielai, ne tikai līdz autostai. Bet pie dažiem citiem tirgotājiem tas, diemžēl, nav iespējams. Mēs sazvanījām šos tirgotājus, viņi solīja to novērst, bet nu, tuvākā laikā nav iespējams, ka tas arī būs. Ja kaut kādu iemeslu dēļ pasažieris nav tomēr iegādājies šo te biļeti līdz inženieri ielai, tad nu, tas ir iespējams arī atbraucot to Ventspils autos, tad pie autobusu vadītāji tikai tad, ja tas maksātu bišķiņ tādāk, ja tas būs eiro 50. Tā, vēl pie biļešu iegādes, tas arī ne tikai uz komerciniekiem attiecās, ja, kad pasažieris pērkot biļeti, var izvēlēties jebkuru vietu autobusā. Ja tā, biļeti, ja tā vieta nav nopirkt, tad tādī vietā viņš tātad var nopirkt šo sēdvietu. Tālāk arī iekāpšana, ja, viņš var nopirkt internetā biļeti un norādīt iekāpšanu, varbūt kaut kur pa ceļām. Viņš var iekāpt pārvēntā, viņš var iekāpt pat ugālē varbūt, ja. Tas varbūt bišķiņ sarežģīja autobusu vadītāja darbu, jo viņam šī konkrētā vieta, viņš pavada rakstā to redz, viņam šī konkrētā vieta ir jānodrošina, ka tas pasažieris iekāps, ka tur būs viņam sēdvieta. Ja. Un tas arī, nu, diemžēl, nevienmēr izdodās, ja, bet nu, mēs cenšamies parasti tā, lai bez konflikta situācijas, kas saka, būt. Jā, nu, kā jau teicu, ja, tad varbūt tā lielākā problēma šobrīd ir tas pasažieru kategorijas, kuram ir atlaides. Tā kā mums valsts neko nekompensē, lai gan satiksmes ministrija atzīst, ka pārvadātājs, ja pārvadā valsts noteiktās atlaižu kategorijas pasažierus, ir tiesīgs saņemt kompensāciju. Nu, šobrīd tas ir likumdošanas izmaiņas stadijā, tad tie grozījumi sabiedriskā transporta pakalpojumu likumā, un es ceru, ka nu, tūlīt viņi tiks nodot saimā, un tad, protams, būs atkarīgs no saimas, cik ilgā laikā šie grozījumi izies cauri, un tad, protams, jā, par šīm atlaižu kategorijām tiks maksāts. Šobrīd mēs ejam pie šādas politikas, kad par pilnu maksu, tad biļetes var nopirkt kasē vai internetu platformās, pārējiem, diemžēl, pie autobusu vadītāji, un ja ir brīvs vietas, līdz šim brīvs vietas ir bijuši, visi ir aizvesti, ja, tā kā pasažieru plūsmu septembrī un tagad ar oktobru, es domāju, ka noteikti stipri mazināsies. Mēs pat esam pieņēmuši lēmumu, kad mēs jau divus no komerces reizēm laidīsim ar sprinteru autobusiem, ja pasažieru skaits ir nu, pēdējā reisā un rīta reisā ir ļoti mazs, ja, tad vienkārši, nu, nu, tur nu gan tur to ātrumu vajadzētu noteikti, kad iekļauties, ja tas būtu tā kā pasažieriem iegūmis, varbūt ātruma ziņā. Tā, tad par autobusiem es it kā pateicu, par inženieri arī pateicu.
Jā, un tad jā, tiešām vēl varbūt es gribētu uzsvērt, jā, nu, ir, mēs jau praktiski esam atbildējuši komentāros gan Facebookā, gan citos soctīklos uz jautājumiem, bet nu, ir tā, ka tie jautājumi atkārtojas, un cilvēki neuzmanīgi lasa vai nu, kaut kā cits ienasls. Es gribu uzsvērt vienu lietu, mēs nekur nekad neesam deklarējuši, ka mēs speciāli pēc komercreisiem esam iepirkuši kaut kādas, satunājies, super, proper autobus. Mēs esam normāls autobus, kur gadu gaitā pārbaudīt, tātad šie setras un Mercedes turismu autobus izmantojam. Tā, nu, liekas, ka galvenās liekas es būšu izstāstījis. Labbūt tās vēl dažas vārdas par komercreisiem. Ventspils virziens nav pirmais, kur tāda tika uzsākta, ja? Pirmā bija Daugavpils, tad Liepājas virziens, tāpat tās arī Olaine, Valmiera ir arī uzsākus komercreises, ja? Tā kā tas nav nekāds jauninājums, un tas agrā vēl visticamāk būs visos maršrutos. Un ja tā runājam atklāt, tad visticamāk valsts arī ir ieinteresēta, lai tādi reisi attīstītos, jo, kā es teicu, tie ir bez dotācijas reisi, un līdz ar to šīs kompensācijas jāmaksā mazāk. Un piemērs ir Igaunijas piemērs, ja, kur patiesībā ļoti daudz ir komercreisi tagad, un dotētie vai nu pavisam maz ir pavisam nedaudz palikuši, ja. Tā kā visticamāk tā politika arī Latvijas satiksmes ministrijai tāda, kad attīstīja tieši šo iespēju braukt komercreisiem, lai nebūtu jāmaksā šīs dotācijas. Bet tiek gatavots arī izmaiņas transporta likumā. Tad ir sanāksme, ko Artūrs Lieģis minēja, kur mēs pagājušā nedēļā piedalījāmies, tur arī bija no satiksmes ministrija pārvadājuma departamenta vadītāja, kas prezentēja to skatījumu ministrijas uz priekšu, ja, tad tiek gatavotas minimālās prasības šiem dotētiem reisiem. Tad valsts pilsētām satiksmē ar galvaspilsētu būs, nu, patreiz ir iestrādāts tāds priekštekums, noteikti vismaz 10 šitos dotētos reisus, ka jāsaglabā. Mazākām pilsētām starp valsts pilsētām būtu 8 reisi dienā, nu, tad tas skaits varētu tikt tā kā limitēts. Un ja mums šobrīd ir tie 10 reisi dotētie, ja, tad iespējams, ka viņi arī tiks saglabāti kā minimālā prasība. Bet tas nenozīmē, ka nevarētu pieaugt vēl komercreises skaits, jo, kā jau es minēju pašā sākumā, tad Ecolines, kas arī ir saņēmis piekrišanu 4 šiem komercreisiem no Rīgas uz Ventspili, vēl reāli nav uzsācis šo braukšanu, bet, nu, ja viņi ir saņēmuši, tad visticamāk kaut kad viņi to darīs. Bet tā pašā laikā tas netrauc arī pārējiem autopārvadātājiem, kas ir šajā biznesā iekšā arī uzsākt. Tas pats Lux Express, ja, kas braukā uz Liepāju un braukā uz Daugavpili, iespējams arī izvēlās Ventspils maršrutu. Tā kā skatīsim un tad sapratīsim, kas notiek. Jā, nu es nezinu, nu varbūt tās ar to varbūt vēl kaut ko piemirs. Jo jums tagad... Jā, gan liet, varbūt, nu tiešām valsts, nu tās transporta attīstības pamatnostādnēs ir skaidri pateicis, jā, tad no 21. līdz 27. Gadām, kā ir jāattīstās komerces maršrutiem. Un, ja 23. Gadā bija tikai 2, tad šobrīd jau ir 6 un 27. Gadā 10 komerces maršrutiem. Tas nozīmē, ka praktiski tā tendence vairāk ir tajos virzienos, kur kaut kā tālākā vai tuvākā nākotnē ir paredzēts arī pasažieru dzelzceļa līnijas atvērt, ja, tad tajos jau tiek veidot šo te komerces maršrutu. Un jā, es pirmīt iesāku par to līgumu 10 gadiem, kas mums ir, un par 15% samazinājumu. Ar šiem te komercreisiem mums šis samazinājums ir 20%. Līdz ar to mēs esam griežušies autotransporta direkcijā, jā, par līguma cenas pārskatīšanu. Jā, tas mums, tad līdz ar to komercreis mums varētu atvieglot arī no šo iekļaušanos nosolītajā cenā, kur mēs, tā kā jau Gutmaņkungs teica, gatavojam 21. Gadā. Bet apstiprināja 23. Tad par to vītu bija Covid-pandēmija, jā, kas mainīja pasažieru pārvietošanās ieradumus un arī karš Ukrainā, jā, kas arī tiešām atstāja diezgan smagas sekas arī šeit.
Varbūt tās nobeidzot šo jautājumu, varbūt tās aicinu skatītājus, aicinu Ventspilniekus, ja kādam vēl ir jautājumi, noteikti var griezties portālā, var griezties pie Ventspils reisa. Mūsu mājaslapā mēs Jā, pildinām. Tā kā noteikti saņemsiet atbildi, un nu, mēs mēģinām šodien izklāstīt to savu skatījumu, savu redzējumu, tā kā mēs tad arī šo jautājumu šodien varētu baigt.